Šobrīd esam sazinājušies ar Aneti Bērteli, kur atrodas pie Saeimas Jēkaba ielā. Viņa ir kopā ar Izglītības un zinātnes ministru Mārīti Seili, lai izrunātu jaunākās aktualitātes par skolotāju protesta akciju. Aneti, vai tu mūs dzirdi? Jā, dzirdu. Labrīt vēlreiz. Tātad, nu, pat jau ar jums runāju, vēl joprojām skolotāju šeit nav, bet šobrīd jau ir Izglītības un zinātnes ministra. Labrīt. Labrīt. Nu, kā redzam, skolotāji vēl nav sākuši pulcēties. Vai jūs pieļaujat iespēju, ka varbūt tomēr tik plaši šī solītā protesta akcija nenotiks? Es domāju, ka nav tik svarīgi, cik cilvēki piedalīsies piketā, bet, protams, ka ne Izglītības un zinātnes ministra dzīvē, es domāju, ne arī visas valsts dzīvē, tā nav laba zīme, ka skolotāji izvēlās kā protesta formu un neapmierinātības paušanu piketu, un viņam tas ir pamats. Tam ir pamats. Ko jūs, starp citu, varam šobrīd aiz muguras redzam, kad tiek jau izlikts paklājs, pa kuru šodien tiks nests jaunais budžets. Skolotāju algām šajā budžetā palielinājumam naudas īsti nav. Ko jūs tieši tīri cilvēciski ieteikt skolotājiem gaidīt, nu, ticēt, ka kaut kāds izmaiņas tomēr būs nākamajā gadā? Attiecībā uz algu palielinājumu es varu tikai cilvēciski ieteikt, cerēt, ka kāds palielinājums būs, bet mans aicinājums gan skolot arotbiedrībai un izglītības darbinieku arotbiedrībai ir patiešām runāt un prasīt ne tikai algu palielinājumu, bet arī izmaiņas sistēmā, kvalitātes uzlabošanā, algu aprēķināšanas principos un pašiem konstruktīvi un aktīvi piedalīties šajā procesā. Jūs esat jau vairāk kārt izklāstījusi savu vīziju par to, kāds varētu būt šis nākamais atalgojuma modelis. Tas nav pilnībā izstrādāts, bet tā tad ir iecera. Cik droši jūs esat par to, ka valdība piešķirs nepieciešamos ne tikai 3 miljonus, bet vairāk naudu, lai to varētu ieviest? Es nevaru, diemžēl, atbildēt uz šo jautājumu. Es zinu tieši tikpat daudz, cik jūs protokolu lēmumā ministru kabinetā ir ierakstīts teikums, ka jāatalgoja modelis būs pamatots un pārliecinošs, tad ministru kabinets piešķirs papildus naudu no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem, bet konkrēti solījumi par skaitli nav bijuši. Bet, nu, arotbiedrība ir minējusi, ka, ja tātad pēc šīs protesta akcijas nesakos kaut kādu viņiem pieņemam soļu, tad tālāk par sakot streiks, ģenerāls streiks, vai jums ir kaut kas padomā, kā atturēt pedagogus no šādiem soļiem tālāk? Tas, kas man ir padomā un ko mēs esam runājuši ar arotbiedrību nepārtraukti aizvadītā mēneša laikā, ka mēs kopīgi strādāsim pie tā, lai šo atalgojumu modeli patiešām ļoti īsā laika periodā izstrādātu. Un ir pavisam skaidrs, ka to nevar izdarīt ministrija viena pati, tik īsā laika periodā ir nepieciešams atbalsts un aktīva un konstruktīva iesaistīšanās no daudziem partneriem.